Relax, enjoy game, play football, play with the kids. Let's play out of 3 points. This is our game. Come on, 1, 2, 3. Kā tā sezonas sākums, baigā intriga, tad Elvis Tuglis nāk laukumā un risina visas problēmas. Tāds arī bija plāns? Nu, ne visas problēmas, bet vismaz rezultāti atrisināja. Ja jau izlaidu, tie jau bija plāns, kā parasti. Pastīsimies nākotnē, vecamākā būs, bet jā, ir momenti, kad ir jāspēlē, tad, kur nevis vairāk patīk un nevis labāk izdodas, bet dažreiz tas jādara, jā. Viņš īsti un skaidrs varēs, tu zini, kas ir jādara un mēģina izvilkt šo spēli. Viss. Pirmais puslaiks, jā, tāds, varētu pateikt, bez emocijām. Nebija tā dzirkstlīt, varbūt atsīšanai. Varbūt pirmā spēle, kaut kāds uztraukums, tomēr mēs pagājuši čempioni, ir tomēr drusku uz pleciem. Tas, kad ir jādominē laukumā, jāuzvar, visi gaidām mums uzvaras, tas varbūt drusiņ tā kā izsit no ritma. Bet, kad ielaidām otro golu, varēja redzēt, arī komanda visi skrēja, visi centās un mēģina izglābt šo spēli. Jā, mēs pirmsezonā arī vairāk spēlējām 4-4-2, tāpēc tagad 3-4-3 nedaudz ir tā, ka varbūt dažiem šodien grūtāk pierasti ir, kur atrasties laukumā, kur atvērties. Varbūt nedaudz jādruski jāpiestrādā pie tā vairāk, un es domāju, viss būs kārtībā. Patīkami, nevar sagaidīt, kad šeit viss tiks pabeigts un tās būs mūsu jaunās mājas.